Šobrīd gan mēs runāsim par vienu no dienas aktualitātēm – protesta gājiens, kurā piedalīsies ļoti daudz, jau tātad vairāk nekā 8000 kopumā gan izglītības, gan arī medicīnas nozares darbinieku. Un tieši par medicīnas atzaru mēs šorīt esam gatavi aicināt mūsu kolēģei Madarai Līcītei. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, protesta gājienā dosies arī mediķi, un šorīt uz sarunu esmu aicinājusi ārstu biedrības prezidenti Ilze Aizsilnītes. Labrīt, un kādēļ jūs dosieties gājienā? Nu, mēs visi sapulcēsimies, dosimies kopā ar skolotājiem, tiksimies darba cielā, un mēs plānojam, ka apmēram 1000 dalībnieku būs, un būs visas organizācijas, ne tikai ārstu biedrība, Latvijas jauno ārstu asociācija, Latvijas ārstniecības persona. Asociācijas, kurā ir gan fizioterapeiti, gan ārstu palīgi, gan mūsu kolēģi no citām specialitātēm, arī pacienti pievienosies šajā gājienā. Tātad aptuveni 1000 cilvēku? Jā. Kas notiks ar tiem cilvēkiem, kuri varbūt šajā laikā vēlēsies apmeklēt mediķi? Mediķis? Ir tā, ka mēs daudz strādās pēcpusdienā, pēc tam, kad būs beidzies protesta gājiens. Mēs gan nesaucam to par protestu gājienu. Tas ir gājiens par veselīgu un izglītotu Latviju un par atbildīgu politiku. Nu jā, es domāju, ka kolēģi visi ir saplānojuši, jo ļoti daudz jau strādās. 1000 no mums ir tikai neliela daļa. Jūs sacījāt, pirms brīža gājienā piedalīsies arī kolēģi no Igaunijas un Lietuvas? Jā, cik es zinu, tad būs arī arotbiedrība pārstāvi no Igaunijas un Lietuvas šodien atbrauks arī, teiks, uzrunu domu laukumā. Kāds ir tās jūsu galvenās prasības? Mūsu galvenās prasības ir būt sadzirdētiem un paskatīties uz Latvijas politiku no iedzīvotāja, teiksim, tādu leņķa un skatījumu, jo nu, kaut vai tas, ka mēs nevaram nodrošināt vienam iedzīvotājam pienācīgu daudzumu finansējumu tai veselības aprūpei, kas ir mūsdienīga salīdzinājumā ar Igauniju un Lietuvu, tas ir, es domāju, ka nožēlojam. Jo, lai mēs runātu par kaut kādiem budžeta pieaugumiem vai vēl kaut ko, nu, vienkārši apsēžamies un sarēķinam, ka, lai kaut cik necik būtu pienācīga veselības aprūpa mūsdienās, uz vienu iedzīvotāju gadā ir jātērē apmēram 2000 eiro. Un tas ir tas mērķis, uz ko mums jāiet. Mēs varam runāt par procentiem no IKP, par procentiem no budžeta, bet vissvarīgākais tomēr ir, cik tad mēs, nu, skaidrā, nu, teiksim, tā reālā nauda atvēlam vienam iedzīvotājam. Lai nebūtu jāprasa nauda, tad, kad ir vajadzīga jauna mūsdienīga ārstēšana onkoloģijas saslimšanām, kur cilvēki organizē ziedošanas kampaņas, zaudē laiku, es domāju, ka tas ir traki. Vai jums ir cerība, ka tiksiet uzklausīt? Cerība nedrīkst nekad pazust. Galvenais mīlestība vienmēr, bet arī cerība ir svarīga. Ja mēs necerētu, tad mēs neietu. Es jums vēl saglabātu šo cerību un arī, lai taptu sadzirdētiem. Šobrīd es teikšu jums paldies par sarunu. Kolēģi, tagad vārds jums, atgriežamies.